Fine tuning steer feel, but the movie so far mobilais telefons, tā jau jau uznāk ir. Komplēsečka. Tā kā vecīva, kuram nav vajag. No, būs nofilmējis, tad varam sēkt vēl pārādīties. Priekšmets ir tā. Jā? Jā, viņi ir. Kaut ko vieglāk vajag sākumā. Mainās lauks, un viņš ir nogājis. Šī sensori par to ir bišķi jūtīgi. Viņš saka, šobrīd ir vairāk kundžu.